Sveiki! Es esmu skolotājs Ģirts no Ventspils digitālā centra. Šogad pie mums tu vari mācīties YouTube skolā. Šeit tu var apgūt dažādas lietas, gan tehniskas, kā veidot un apstrādāt foto un video, gan arī radošas, kā veidot savu YouTube kanālu. Šajās nodarbībās tu varēsi darboties pēc savām interesēm. Vai tas būtu video, kā cept kūku, vai tas būtu video, kur tu komentē savu mīļāko spēli, mēs tev dosim iespēju izpausties un veidot tev patiešām interesējošu saturu. Tiksimies nodarbībās un arī YouTube'ā.